Vai jauno gadu sagaidīt ar jaunu apņemšanos un jauniem mērķiem? Iespējams arī iepriekš izvirzītie, bet piepildīt vēl nepagūtie mērķi un sapņi ir gana labi un atliek tiem pieķerties no jauna. Šādu iezīmi savā gadumijas uzrunā pavisam nesen izteica valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Un tomēr vai šim gadam jāapsver jauni darbi un ko svarīgu paveikt politiķiem? Kas jāpaveic, lai uzlabotu iedzīvotāju labklājību un valsts izaugsmi? Turpmākajās minūtēs saruna ar Edgaru Rinkeviču. Labrīt. Labrīt, prezident. Labrīt. Visi iespējams uz valsts pārvaldes līmeni tās atziņas, kas jūs gadumijas uzrunā acīm redzot bija veltītas individuāli Latvijas cilvēkiem, nu tā tieši pārcelt nebūtu korekti, bet nu varbūt kā raudzīties? Kā jūs teikt, raudzīties uz jauno gadu kā tā domāšanas restartu un jaunu mērķu noteikšanas slieksni? Vai tomēr tos iepriekšējos nepiepildītos vecos labāk sākumā ņemt augšā celt un turpināt? Nu, ļoti kaut kā pat grūti atbildēt. Redziet, no manu viedokļa raugoties ir trīs lielas lietas, kas mums šajā gadā jādara. Un patiesību sakot, viņas tiešām nāk no iepriekšējā gada. Pirmā ir mūsu valsts drošība. Tas patiesības sakot, pat vairs nav tāds mērķis, tas ir process. Un mums šajā gadā vajadzētu paveikt trīs noteikti konkrēti, pat es teiktu, izmēramas lietas. Pirmā, pabeigt austrumu robežas izbūvi, žogu arī ar Krieviju, ne tikai Baltkrieviju. Otrā, uzsākt, stiprināt mūsu austrumu robežu arī tīri no militārās infrastruktūras viedokļa, jo žogs nepalīdz pret nopietnākiem uzbrukumiem. Tas vairāk palīdz hibrīdkarā atturot migrācijas plūsmu, bet vēl ir arī militārā infrastruktūra. Un trešā lieta, faktiski trīs ar pus lietas, tāpēc, ka viena attieksies vairāk uz 25. Gada budžetu, bet trešā lieta ir civilās aizsardzības sistēmas ieviešana. Diemžēl jāsaka, ka mēs esam tālu no tā, lai teiktu, ka tur mums veicās apmierinoši, un visbeidzot tā puslieta būtu tomēr tas, ko es diemžēl, teicu, es saprotu valdību, es saprotu Saeimu, bet iekšlietu sistēmas finansējumam 25. Gada budžetā ir jābūt ar lielāku uzzīmi nekā varbūt šajā gadā. Otrā lielā lieta ir tas, ko arī daudz ir gribējuši, daudz ir redzējuši, jā, ir objektīvā situācija, tā ir mūsu ekonomika, tautsaimniecība, cilvēku labklājība, tātad konkrēti investīciju piedāvājumi, konkrēti soļi, ko tad mēs daram, lai faktiski mēs sāktu ķert mūsu kaimiņus. Un pēdējais lielā mērā arī saistīts ar otro. Tas ir tas, kur arī daudz ir runāts. Šur tur kaut kādas lietas ir sākušas virzīties uz priekšu, tā tomēr ir tā vispārējā birokrātijas mazināšanās. Bet tie ir jauni mērķi vai nāk no iepriekšējā gada, lai katrs spriež pats, bet es domāju, ka viņi tikpat labi arī attiekties arī uz 2023. Gadu. Šajā gadā gribētos redzēt tādu nopietnāku izrāvienu. Pie tam labi vien ir, ka vairākas tādas karstas tēmas ir no dienas kārtības noņemtas. Jautājumi, kas bija pagājušajā gadā aktuāls Stambulas konvencijas ratifikācija, vēl tur viens otrs. Tā kā es domāju, ka tagad visiem mums būs gana daudz enerģijas, lai ar tos pie šīm tēmām. Šie trīs punkti nedaudz atšķiras no tām prioritātēm, par kurām mēs daudz runājām budžeta kontekstā, kas pirmā lieta jā, valsts drošība, pēc tam sako izglītība un veselība, kā tās iet roku rokā ar jūsu trīs. Es negribētu piekrist, jo investīcija izglītībā, teiksim, pētniecībā, zinātnē lielā mērā ir arī investīcija mūsu attīstībā. Un ar veselības sistēmu ir tā, ka arī šeit lielā mērā tas ir saistīts arī ar to, ja mēs redzam, ka kvalitatīvi strādā mūsu veselības sistēma, ja mums ir cilvēki, kas var turpināt ilgāk būt darba tirgu, viņiem ir kvalitatīva vai maksimāli kvalitatīva veselības aprūpe, arī tas, protams, palīdz. Šeit es īstam negribētu piekrist, bet mums jau ir vēl viena problēma, mēs jau te dzirdam arī, to, ka mums ir gana daudz dažāda veida Eiropas Savienības līdzekļu pieejami, kuri dažādi birokrātisku šķēršļu dēļ netiek attiecīgi ieguldīti mūsu pašu valsts attīstībā. Lūk, šī gan ir viena lieta, par ko es domāju, ka šogad visiem kopā būs jāstrādā. Es jau pieminātu tiešām šos mērķus, kas loģiski arī savijas savā starpā, nav tāda atsevišķa prioritāte, kas nekādā veidā netiek integrēta ar citiem valsts un attīstības un iedzīvotāju labklājības jautājumiem. Bet ja mēs par to savas laimes kalšanu vēl domājam arī nedaudz jūsu šīs uzrunas kontekstā, kur jūs sardzat nepilnības varbūt tajā
cēloņu saku ķēdītē, kas jums izskanēja, ka cerības pārvērst mērķos un ar atbildību piepildīt pēc tam mērķus. Respektīvi, cerības, domāju, ka visiem mums ir gaišas par to, ka vajag to birokratiju mazināt, veselību jāuzlabo, ceram vienmēr uz lielāku izaugsmi. Mērķi nepietiekami skaidri definējas vai par maz atbildības to mērķu izpildīšanā. Kaut kur tomēr, laikam, nav līdz galam precīzi viss. Ja tas varbūt dažreiz pat ir par maz gribas. Varbūt dažreiz liekas, ka var kaut ko, nu labi, es negribu sākt tagad atkārtot kaut kādus elementus no jaungada uzrunas. Ne, nu vairāk, teiksim, jā. Vai, teiksim, kaut kādā veidā aiziet tādā plašākā filozofēšanā. Bet saprotiet, mēs jau bieži esam visi apņēmījuši pilni kaut ko darīt, sevišķi ap jauno gadu. Vai tur aiziet uz sporta zāli un tad pēc pāris dienām, nedēļām tas tā kā pazūd. Šur tur kaut kur paralēls ar valsts arī ir. Esam apņēmības pilni, tagad nu, sāksim kārtot, un tad, jā, kādreiz ir jāpieņem viens otrs sāpīgāks lēmums, jāsākās kaut kāda predarbība, kaut kāda protesti, tad politiskajās diskusijās kaut kur pazūd tas virsmērķis, aiziet kaut kur pa daudz diskusiju par detaļām, un beigās nav nekāda lēmuma. Cita starpā es gribētu cerēt, ka tādos jautājumos, kas arī īstenībā ir būtiski, un ko es esmu daudz runājis gan ar ministru prezidentu, gan ar izglītības ministru, piemēram, skoltīkla sakārtošanu, ka tur tiešām būs konkrēti lēmumi, bet tiešām sadarbojoties un runājoties ar katru novadu, ar katru pašvaldību, skatoties varbūt netik daudz kaut kādā tādā, nu, Excel tabulas formātā, mums vajag sasniegt kaut kādus ciparus, bet saprotot, kā konkrēti, var uzlabot izglītības kvalitāti katrā novadā, jo novada atšķirās. Novada ir dažādi. Ir arī dažādas ceļu infrastruktūras stāvoklis, tur ir daudz un dažādas lietas. Tā kā no tādu viedokļa raugoties, dažreiz tas ir jautājums arī ne tik daudz par sapņiem, mērķiem atbildību, bet dažreiz sapņiem, mērķiem gribu un Jā. Tāda atbildība. Ir kāds noteikti ārējs reizēm spēks, kas to gribu var sapurināt. Mēs atceramies kādreiz teicienu no kāda politiķa, kurš teica, ka viņš ir stabilitātes garants. Varbūt jūs varat būt šīs gribas veicināšanas garants. Es gribēju vēst pie jautājumu. Ziniet, labāk nesāksim. Tad vienam liekas, ka gribās būt tautas prezidentam, citam stabilitātes garantam, citam kaut kādam motoram, generatoram. Es tomēr gribētu būt vienkārši pirmkārt. Valsts prezidents, kas pilda tieši savas funkcijas un cenšas iedvesmot, motivēt, dažreiz jā, arī mudināt. Lūk, es negribu būt garants labi, nekam. Labi. Viena no jūsu tomēr šīm pilnvarām un iespējām ir likumdošanas iniciatīvas bez šaubām. Vai ir kaut kādas jau konkrētas ieceras, ar ko varat padalīties šim gadam? Jā, es pilnīgi noteikti šobrīd apsveru vairākas, bet es pagaidām neteikšu precīzi, kuros likumos. Es varu tikai teikt, ka es darbošos to triju prioritāšu ietvaros, kurus es savu laiku stājoties amatā, saimā, uzrunā, inaugurācijas dienā teicu, drošība, arī izglītība un arī konkurētspēja. Varat sagaidīt, es netaisos, kā es esmu daudzreiz teicis, darīt ne valdības, ne saimas darbu, katram ir savas darbas darāmas, bet tur, kur es redzu, kur varētu būt zināms pienesums, tur es rīkošos. Man ir tiešām gandarījums, ka pirmo man likumdošanas iniciatīvu saima apstiprināja, tas bija valsts drošības jomā par bargākiem sodiem, attiecībā par noziegumiem pret valsts drošību. Vēl divas iniciatīvas šobrīd tiek skatītas saimā, izglītības un arī nu, savā ziņā drošības jomā, bet ir vismaz vēl divas lietas, par kurām es domāju, nu, tuvāko nedēļu laikā es arī nākšu klajā. Tur vēl darbs notiek, tāpēc es negribu skriet notikumiem pa priekšu. Pie tam, ja kāda cita institūcija uzņemsies to darbu darīt, es ļoti labprāt nodošu to darīt citiem, bet viena lieta saistās tiešām ar mūsu vēlēšanu sistēmas stiprināšanu arī tīri modernā hibrīdkara apstākļos. Par vēlēšanu sistēmām varbūt arī varam turpināt šogad Eiroparlamenta vēlēšanas. Kā jūs saredzat to tuvošanos ietekmi mūsu pašmāju politiķu politikas virtuvē, ja tā var teikt? Nu, kampaņas būs. Bet tas, kas man liekas, ir ļoti svarīgi. Es netaisos nekādā veidā analizēt to vai citu piedāvājumu. Tas nav atbilstoši satversmai mans uzdevums, bet viena lieta gan es gribētu aicināt visus Latvijas pilsoņus piedalīties šajās vēlēšanās. Dažreiz liekas, ka nu, Eiropas parlaments ir kaut kur tālu. Tas man īsti neskar. Kaut kas varbūt tur ir darāms vasaras sākumā mājās vai pludmalē vai dārzā vai kur. Bet
tieši šajos apstākļos ir ļoti svarīgi, ka mēs esam pārstāvēti Eiropas parlamentā ar nu, maksimāli labu piedāvājumu. Katram ir jāizvēlās, protams, vēlot, ko viņš uzskata par atbilstošāko partiju, bet neaizmirsīsim, ka Eiropas parlamentam ir būtiska loma. Tādu jautājumu, piemēram, kā atbalsts Ukrainai, cits starpā arī mūsu pašu drošības veicināšana tīri, ja pretīm hibrīdkaram, kaut vai, teiksim, Lukašenko īstenotais hibrīdkārš pret mūsu robežām, tur īstenībā Eiropas Savienībai, manuprāt, ir jāmaina visa veida likumdošana, un parlamentam ir būtiska nozīme, ka tomēr mēs neuzņemam pilnīgi katru vai nedodam iespēju ierasties šeit un sākam vērtēt, kādos apstākļos viņš ir ieradies, ir viņam tiesības vai nav, bet ja notiek tāda veida hibrīda uzbrukums kā pret mūsu Lietuvas un Polijas robežām, tad mums ir tiesības arī nu, faktiski savas robežas sargāt. Un tur bez mūsu gribas vēl ir nepieciešams arī zināms juridiskas izmaiņas visas Eiropas Savienības līmenī. Tā kā arī šādas lietas ir svarīgas un arī šādas lietas ir svarīgas no mūsu pašu viedokļa. Tā kā es teiktu tā, noteikti kampaņa būs, noteikti mēs redzēsim daudz dažādus ierakstus soctīklos un varbūt aktivitātes, tas, lai paliek uz katras partijas, katra politiķa sirdsapziņas, kā viņš to darīs. Galvenais ir izvērtēt un piedalīties, un to es gan aicinu cilvēkiem piedalīties vēlēšanās. Un tomēr, kā jūs vērtējat to, ka starp atsevišķām partijām jau ik pa laikam parādās arī kandidāti, kas nav ar politiku saistīti? Kāds būs droši, viņu pie... ja partijas uzskata, ka tas ir labākais piedāvājums, ir bijuši dažādi piemēri, ir bijuši kandidāti, kas ir nākuši ārpus politikas un labi iedzīvojušies un ir kļuvuši par labiem politiķiem, un ir bijuši tādi, kas ir uzplaiksnījuši kā zvaigznes un kaut kur arī pēc tam kritušas no tā politiskā visuma debesīm. Es teiktu, tas ir paša partijas ziņā, kā viņas vēlās veidot savus sarakstus, bet es drīzāk aicinātu vēlētājus izvērtēt tiešām partiju programmas, kandidātus, kritiski, mazāk kritiski, kā nu kurš to skatās, bet tas tiešām būs paša partija lēmums. Vēl pie pašmāja politikas atgriežoties valdībai 110, var teikt, aprit faktiski paši atzīst, ka daudz tiešām no šiem populistiski viļātajiem karstā kartupeļa jautājumiem viņiem izdevies pieņemt. Arī no malas arī politikas vērotājs saka, ka varbūt pat nedaudz pārsteidzoši, ka par spīti nelabvēļu runām diezgan stabili sadarboties šī koalīcija ar mazo savu pārsvaru ir spējusi. Ko jūs izcelt, kā tiešām labo no valdības līdz šim paveiktā darba un kas tomēr līdz galam arī neapmierina. Beigās jūsu nominētā kandidāte ir valdības vadītāja šobrīd. Nu, teiksim, sāksim ar to, ka viens no tiem, manuprāt, tomēr būtiskiem darbiem, lai gan es zinu, ka būs zināms kāpums, šķiet vakar arī televīzijas panorāmā bija par to sižets elektroenerģijas un siltumtarību ziņā, bet tomēr tas, ka mēs atceramies vasarā to pēkšņo lecienu, kas bija elektroenerģijas tarifiem saistībā ar sadales tīkliem. Tas, ka tā situācija tika diezgan strauji atrisināta līdz gada beigām un izveidot atbalsta sistēmu elektroenerģijas un faktiski jebkura arī siltumenerģijas tarifa kāpšanas gadījumā noteiktām sabiedrības grupām, manuprāt, tas ir pozitīvi vērtējums solis noteikti. Mēs jau mazliet runājam par budžetu. Budžets ir katras valdības pārbaudījums ik gadu, bet it kā liekas, nu, parasti daudz runāt, nu, tad būs tur daudz dažādas problēmas. Beigās it kā liekas, viss atrisinās. Es pats esmu piedalījies diezgan daudz budžeta veidošanā. Es zinu, cik tas ir ļoti sarežģīti salāgot dažādās intereses, dažādās vajadzības un dažādās prioritātes. Manuprāt, tomēr arī tas, ka ir noņemti šie te, nu, tiešām jūtīgie jautājumi vienādi vai otrādi. Tas paver iespēju tagad runāt par nu, plašāku jautājumu kontekstu. Mēs jau runājam pašā intervijas sākumā par tām prioritātēm, kas manā izpratnē būtu darāmas. Bet es arī redzu nu, to, ka būs ļoti sarežģīti jautājumi, kas būs jārisina. Rail Baltica ir viens, pilnīgi noteikti. Un es teiktu tā, man mazāk interesē varbūt, kas ir noticis pirms 10 gadiem. Gan jau tur vēl bez manis daudz skatīsies un vērtēs, kurš ko ir darījis vai nedarījis. Bet man interesē, kas notiks tālāk, jo Rail Baltica nav tikai ekonomisks vai transporta projekts, tas ir arī drošības projekts. Nu, otra lieta, ik pa brītiņam būs noteikti kaut kādi jautājumi, kas arī būs dienas kārtībā, bet no savu viedokļa raugoties, es to esmu teicis arī vairākās preses konferencēs, valdība ir apliecinājusi savu rīcības spēju,
Valdībai būs, protams, diezgan daudz izaicinājumi. Nu, vērtēsim, strādāsim kopā, tur, kur būs jāsaka kāds atbalsts vārds un pamatots atbalsts vārds, es to teikšu, tur, kur būs jāsaka kāda kritika, es arī to nebaidīšos teikt. Eiropas vienotības jautājums ir ārkārtīgi arī sāsinājies tieši šī gada izskaņā pagājušajā lielā mērā. Tas ir bijis saistīts ar atbalstu, lemšanu par atbalstu Ukrainai. Ja mēs skatāmies uz tiem pieņemtajiem, nepieņemtajiem lēmumiem, vai jūs ieskatā vēl turpinās pieaugt tāda asimetrija starp Eiropas valstīm, kas ir gatavs palīdzēt no visas sirds un ar visām ar pilnu atdevi un starp tām, kas mudina šo Krievijas-Ukrainas konfliktu nu, pēc iespējas ātrāk izbeigt, kas acīm redzot šobrīd notikt uz Krievijas nosacījumiem, un piebremzēt ar atbalstu, vai tā plais nav bīstama? Es domāju, šīs diskusijas turpināsies. Mēs redzam, ka ik pa brītiņam un Eiropas Savienības sastāv no demokrātiskām valstīm, mainās valdības, mainās kaut kādi akcenti, mainās viedokļi. Ir kaut kur zināms arī nu, tāds, es pat teiktu, Nu, kara nogurums, bet vispār 21. Gadsimtā, man liekas, sabiedrība ļoti ātri nogurs no jebkādām ziņām. Vienalga, vai tas būtu, atcerieties savu laiku, Covid-pandēmijas kontekstā vai kara Sīrijā vai kara šobrīd Ukrainā. Nu, paskatamies, mēs jau kaut kur esam pieraduši arī pie tām ziņām, kas nāk no Gazas. Nu, it kā visu laiku viņas nāk, it kā kaut kāda zinām rutīna iestājās, tas ir bīstami. Tāpēc ir jāatrod veidi, kā tomēr turpināt mobilizēties pašiem šeit, Latvijā, un arī mobilizēt starptautisko sabiedrību atbalstam Ukrainam, jo šis gads būs diezgan sarežģīts. Es neesmu no tiem, kas krīt panikā un pesimismā, viss ir slikti, bet es arī nenoliedzu un nedrīkst arī melot, ka šajā gadā nu, viss būs tā vienkārši. Mums būs jāstrādā ar līdzīgi domājošām valstīm, lai šis atbalsts, gan Ukrainai, gan faktiski spiediens pret Krieviju arī starptautiskajā sabiedrībā tālāk sankciju politikas, tur cik novēršot arī visus tos ļoti daudzos iespējamos veidus, kā apiet sankcijas, lai tas turpinātos. Bet jā, šis darbs nekļūst vieglāks arī Eiropas Savienībā, viņš tikai kļūst sarežģītāks. Jūs jau arī bijāt pieminējis iepriekš šo migrācijas un šis patvērumu meklētāju atgriešanas politikas nepieciešamās izmaiņas, kā ar šiem konfliktiem saistībās, un tas ir tiešām ļoti liels spiediens, ko var izmantot gan kā hibrīdu elementu atsevišķās situācijās, bet tas, protams, ir spiediens uz Eiropas robežām un uz situāciju. Vai šo jautājumu kārtošana arī vēl nav tāds papildu jauns karstais kartupelis, tā var izteikties? Tas nebūs no jauns kartupeles, cik nu es atceros diskusijas Eiropas Savienībā, diskusija par migrācijas politikas maiņa ir bijusi mūžīga, tikai ir mainījušies kaut kādi ārēji apstākļi. Jā. Atceramies 2015. Gadu. Mēs šeit diezgan daudz runājam par to, ka dienvidu robežas ir jāsargā, nevajag visus laist, kaut gan tur bija cita apstākļa. Patiesību sakot, šobrīd, nu jau kopš 2021. Gada, mēs redzam migrāciju kā hibrīdu ierocis. Pie tam mēs redzam, ka tas ir ne tikai pret Latviju, Lietuvu un Poliju, nu jau mēs redzam arī pret Somiju no Krievijas puses, mazliet mēs redzam arī pieaugošu spiedienu uz Igaunijas Krievijas robežas, bet savukārt Vidusjūras reģionu valstīm no Eiropas Savienības iedokļa raugoties ir mazliet cits šīs te problēmas. Un tā nelaime ir, ka Eiropas Savienība uz dažādām robežām to problēmu izjūt dažādi un tāpēc arī parādās it kā Nu, vēlami runāt par dažādiem risinājumiem. Parādās vēlami runāt par to, ka mēs uzņemam un pārdalam. Mēs savukārt sakam, ja mēs to tā turpināsim darīt, tad tie spiedieni pieaugs un migrācija tikai turpinās pieaugt un tiks izmantot kā hibrīdi ierocis ne tikai šeit, šajā reģionā, bet arī pret jums. Rietumu Balkānos savulaik bija spiediens, ka tas mazliet ir varbūt pārveidojies savādākā formā, bet arī turpinās. Nu, diemžēl jāsaka, ka šeit dažādas Eiropas Savienības valstis šīs problēmas izjūt savādāk, un tāpēc arī parādās tā diskusija par iespējamajiem risinājumu veidiem. Nu, tāpēc arī mums ir jāmēģina strādāt uz to, lai pārliecinātu, ka tur ārā ir 21. Gadsimta otrā, faktiski nu jau trešā desmitgada,
nevis, teiksim, kaut kādi miera laiki 20. Gadsimta beigās, un tas nav tas vienkāršākais. Nu, tas skaidrs, ka mums vidusjūra kā robeža izskatās krietni tālu, tāpat kā Itālijai, Baltkrievijas problēma izskatās arī krietni tālu no savas nu, punkta. Tā bet kaut kur savstarpēja izpratne par šiem gadiem gan ir augusi, jo agrāk mēs diezgan visdegunīgi pamācījām citus, kā rīkoties. Tagad mēs saprotam varbūt labāk šīs citas valstis, bet šīs valsts daudz labāk saprot arī mūsu problemātiku, jo tādi nopietni pārmetumi tajā brīdī, kad Polija, Latvija vai Lietuva reāli cīnās pret hibrīdu uzbrukumiem, kā kādreiz bija, nu tādu nav, bet tas nenozīmē, ka mums nav jāaizstāv sava robeža ne tikai no tāda tīri robeža aizsardzības viedokļa, bet arī no politiskā un juridiskā viedokļa. Sarunas noslēgumā jums šodien vēl darba kārtībā ir arī tikšanās ar augstākās tiesas priekšsēdētāju Aigaru Strupišu. Kādus jautājumus jūs plānojat pārunāt vai ir kaut kas, kas jūs satrauc Latvijas tiesu darbā? Tā būs, nu jau jāsaka, regulāra saruna. Mēs runāsim neapšaubām par jautājumiem, kas satrauc augstāko tiesu. Neaizmirsīsim, ka Strupišu kungs ir arī tieslietu padomes priekšsēdētājs, tātad tiesa neatkarības stiprināšana, bet es arī turpināšu aktualizēt tos jautājumus, ko es darīju pagājušajā gadā. Tas ir tiesu spriedumi valsts drošības jautājumos. Diemžēl joprojām ir situācijas, kur mēs redzam, ka pat pirms tiesas sprieduma nolasīšanas tiek mainīti drošības līdzekļi cilvēkiem, kas nu, tiek apsūdzēti spiegošanā citos nopietnos jautājumos. Pie tam tie drošības līdzekļi tiek mainīti no apcietinājuma uz vienkāršākiem. Ir kaut kādi arī citi jautājumi. Es pilnīgi noteikti netaisos analizēt un konkrēti iejaukties noteiktā tiesas spriešanā. Tas ir absolūti nepieņemami. Bet par tendencēm, par politikām, par to, kas varbūt vēl ir maināms likumos vai kas ir uzlabojums teiksim, sadarbībā starp dažādām iestādēm, par to mēs noteikti runāsim. Bet pagaidām es redzu zināmu uzlabojumu vienā otrā jomā, bet es redzu vēl ļoti daudz darba daudzos citos jautājumos. Un, ja mēs runājam par valsts drošību, tas nav tikai robeža, aizsardzība, tā ir arī mūsu valsts drošības iestāžu darbība un arī mūsu tiesu sistēmas spēja, teiksim, reaģēt uz noziegumiem saistībā ar valsts drošību. Vairs no 2013. Gads tiesām arī ir jāsaprot, ka situācija ir mainījusies un ka arī viņām ir jāskatās uz šīm lietām ļoti, ļoti nopietni. Bet mēs nerunāsim par konkrētām lietām, mēs runāsim par sistēmiskām lietām. Nu, kā jūs arī sacījāt, kā drošība ir process, tā arī noteikti šis ir saistībā ar tiesu neatkarību procesu, un process nemainās līdz ar gadumijas robežšķirtni, tas arī pavisam skaidrs. Paldies, ka atnācāt šorīt pie mums. Paldies. Veiksmīgs darbs.